Mārtiņš Dukurs savā spīdošajā karjerā pasaules kausa posmos triumfējis jau 50 reižu. Ziemas sporta veidos Siguldietis tagad ir iekļuvs ievērojamā sarakstā kopā ar citām savu sporta veidu leģendām. Patīkam, ka novērtē un ja man kāds būtu pirms gadiem jautājis, vai nu, man būs 25 uzvaras, es domāju, ka tas ir sapnis, bet 50 tas ir traki. Un kaut kas man vakar jau rakstīja, ka tas ir vesels gads, 52 nedēļas gadā, tas ir gan arī vesels gads pēc kārtas. Pasaules kausa kofertējumā līderis gan ir korejietis Sung Min Juņs, kurš ir kļūst vēl ņiprāks, it īpaši starta ieskrējienā. Plus mīnus, man liekas, skrējiens ir tas pats. Viņam nekad nebija tā tehnika baigā. Pēc viņa nav jāmācās kā jastam. Un es domāju, viņš ir jauns, viņš dabīgi, fizioloģiski auga. Plus viņam organisms tik labi visu uzņem, ka viņš, es domāju, vēl pielicis svaros. Šobrīd jāizdara tā, lai varētu pēc jaunā gada varbūt mēģināt būt tuvāk startā. Un visdrīzāk, ja es nebūšu pēc jaunā gada tuvāk startā, tad diez vai es arī olimpiādi diži tuvāk tikšu. Pēc smagās ceļgala traumas un veiktās operācijas arī Tomas Dukurs uz pasaules skatuves atgriezies labi, pat negaidīt labi. Tomas kofertējumā ir trešais. Varbūt tā trauma vēl vairāk mobilizēja, lika savākties un vēl vairāk to gribas spēku un vēlme strādāt un cīnīties, ka rezultāts to arī tagad parāda. Citreiz izdodās tā, ka nedaudz noilgoties pēc tās braukšanas, kad tā viņa baigi forši aiziet. Jo, kad pārāk daudz esi braucis, tad atkal tādas kļūdas parādās rutīnu. Mērķis abiem brāļiem viens – Pjončanas ziemas olimpiskās spēles. Tās jau pēc 51 dienas. Laika zīlēt, ar kurām kamerām startēt Korejā, vairs nav daudz. Man ir šobrīd tikai vienas palikušas un principā ir diezgan skaidrs, ar ko es kuros. Mačos braukšu un ar ko olimpiādē, tā kā viss ir izdomāts. Kamandas jāpārtais, es tur mazliet pārmienīgi biju ar svariem, bišu pārcenties un tās kamandas pa smagu. Un pēdējā naktī man tur gandrīz pusotrs kilograms bija jānomet. Nu, man būtu tāds tā kā vēlējums, lai viņš noņemtu kādu kilogramu nost kamandai. Un varbūt to kilogramu pieliktu pats dabīgā svārā, tā kā, lai nebūtu jāuztraucas, lai kopējies tur pa daudz vai pa maz, lai tā kamanda bišķiņi vieglāk. Šis vēlējums jau nosūtīts Ziemassvētku vecītim. Latviešu Ziemassvētku ir īstais laiks, lai Mihaila vēlme piepildītos un Mārtiņš būtu ideālajā kaujas svarā.